Ne tikai dziedāšana un dejošana, bet arī tērpu radīšana un prezentēšana pēdējos gados kļūsi par neatņemamu skolu jaunatnes dziesmu un deju svētku sastāvdaļu. Lai arī šogad izpaliek kopīga tikšanās Rīgā, svētku organizatori dosies uz visiem Latvijas novadiem, lai tērpu kolekciju parādes iemūžinātu video formātā. Ja būtu dziesmu svētku tāda, kā mēs to esam pieraduši redzēt, tad dziesmu svētku laikā mēs būtu noteikti visticamāk vai nu Vērmanas dārzā, vai kā bija sākotnējā iecera paredzēta, mēs būtu Hanzas peronā, bet nu tiem tā kā mēs tiekamies dziesmu svētkos, tad mēs braucam pa Latviju un mums ir iespēja vērot dažādas tērpu kolekcijas, ko ir radījuši bērni dažādās Latvijas malās. Mēs viņus mēģinām iemūžināt gan filmā, gan fotogrāfijās. Šajās dienās filmēšanas grupa viesojās Gulbenē, lai arī tērpu skates visbiežāk notiek uz Mēles. Šoreiz gulbenieši to nolēmuši veidot nelielas izrādes formātā, pie reizes reklamējot arī novada lepnumu bānīti, savukārt tērpos iekļaujot novadnieka, mākslinieka Jūlija Madarnieka. Rakstus. Es esmu Jūlija Madarnieka mamma, un arī tas mazais puisītis, kas bija vilcienā, tas ir Jūlijas bērnībā. Mūsu sagaida šeit stacijā draugi, un vienam no mūsu draugiem ir Jūlija grāmata, kur ir visādi viņa rakstiekšā, un tad tas saplūst tā kā tā pagātne ar to, kas jau tagad ir. Tērpi ir tapuši no 10 klasiskajām vīriešu biksēm. Tās es iegādājos lietoto preču veikalā. Nav nekāds noslēpums, kad es savās kolekcijās izmantoju audumus, kuriem dod otru iespēju. Bērnu uzdevums pulciņā bija tās sīkās detaļas, jo viss sākās no mazumiņa. Apvilkt podziņas, kas bija redzamas tērpos, viņi iemācījās šīs te klikšķas saklikšķēt un iešūt. Viņi atspiedā tekstilu apdrukā rakstus. Tērpu kolekcijas ir ļoti, ļoti dažādas. Tukumā, piemēram, bija izmantota dažādi metāliskie materiāli, ko mēs izmantojam sadzīvē, sākot ar zobratiņiem, izlietņu traukiem. Ir ļoti interesants tērpu kolekcija tautas tērps, tikai veidots uz plastikas materiālu, vai tas ir radīts uz plēves. Interesantus noteikti mēs redzēsim pārsteigumus Liepājā. Pludmalē šos pašu tēšu konkrēto tērpu kolekciju demonstrē, vai kādu īpašo tērpu kolekciju ar riteņiem, parkā, pie līvu koka. Ja? Tā kā katra vieta meklē to savu sev raksturīgāko, lai labāk parādītu gan savu pilsētu, gan kolekciju, gan arī skolu. Kā dzīst svētku dalībnieki, sajūtas par dziesmu svētkiem šādā formātā ir dalītas. Noteikti labākā nekas. 50-50, tomēr gribas būt kopā lielākās masās un sajust to. Te mēs esam mēs, bet gribētu, lai mēs esam vairāk. Man bija tāda sajūta, jo mēs jau tik ilgi trenējāmies priekš šī visa. Un tad šajā mirklī, kad ir jāuzstājas, tad bija tāda sajūta, kad mēs esam visi kopā un viens ar otru. Arī šie svētki ir svētki, un jebkurā vietā, kur es aizbraucu, nu nav tā, ka bērni būtu skumji, viņi priecājas, jo viņi ir izdarījuši savu darbu. Un tā kā man ir mākslas projekts, es varu teikt pilnīgi droši, ka mākslā bērni ir savu darbu izdarījuši, un viņi jūtas gandarīti, ka viņi tiek novērtēti. Dziesmu svētku filma par skolēnu radītajām tērpu kolekcijām plašākai sabiedrībai skatāma būs septembra beigās. Ramons Zariņelvis, Cāzars, Red TV.